pieteikt, teikt savu klasītu dažu. Nākamajā laikam varēšu uztaisīt arī ķūbu klasi. Nu, pilno ķūbu klasi neuztaisīt līdz skaniem 36. Līdz 70. 36. 70. Ar piņķu. Nu, tāpat var izmantot to parasto rokulanču. Es gribu ar piņķu, blē. Nu, no, varētu šo te AT4 vēlēt arī. RPG jau bija kaut kādā 65. vai 69. Nu jā, nu, bet nu tik un tā tālu. Nu jā. Nu, what the fuck? Сейчас. Цель 3. Ой, аукшо по мутс сенсор. Ама. Bo, kāpēc viņi sāspaunu? Tāpēc, ka kāds ir uz B aizskrējis. Es B biju ķipa tikai ļotenē, no ļotenes šā. Nu, tas arī skaitās. Viss uz B skaunu. Tu mandā. Jau pro klases, slates, stoppings un komandā. Повторяю, груз готов к выброске. Ну, come on, блядь, хакер, висас, малас. Без толка поставь, блядь, усау спа. Ну, я. На это командовать. Kurš ir nofēlēja, ka ir krējums? Zaņemājam točku brava. Naš pēcvol na podhodi. Jo, hēl sajām šādās. Tur viens bija purnā pasēdz zem, mūs ir. Zētam ugru. Semtexiem. Nu, blīn, kā viņš paspēc? Ah, caur logu. Mugra, iekšā jau ir esot šūpa. Bre, pēlos normāli ārdu sejas. Nu, triple kill, davai! Jā, doubles tikai. Maitas. Yeah.
Fucking painkiller, jomai. Nu, ģeltens degunāt vēl sēž. Kāds piesaks, se? Vai jūs esat? Ā, šaize, izmetu kēra, lol. Kur, lol, what the fuck? Lol, stūrīs uz kādu. Fail, vienkārši. O, čūb, jā. Ai, nosirds. Ā, mugurā cēja. А, вот это Библия, наверное. Не, это смелая машина. Без нормального гриппа, ВК надо. Наши харьеры на подходе.